Arī šodien turpinājās partiju sarunas par koalīcijas paplašināšanu un veicamajiem darbiem. Un arī šoreiz uz tām neieradās Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta pārstāvi. Bet tie, kuri ieradās uz jaunās vienotības rīkotajām sarunām – Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvie – spried par valsts kapitāla sabiedrību pārvaldību un kapitāla tirgus attīstību. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Uz sarunām bija aicināti arī apvienotās saraksts un Nacionālās apvienības politiķi, taču šie politiskie spēki sarunas piecu partiju formātā turpina ignorēt, uzsverot, ka iestājas pret esošās valdošās koalīcijas paplašināšanu ar ZZS vai progresīvajiem. Šās dienas sarunas bija veltītas vienai no piecām premjera izvirzītajām prioritātēm kapitāla sabiedrība reformai. Labs piemērs ir jaundibinātais uzņēmums, ko nodibināja, lai attīstītu vēja parkus. Tas varētu būt lielisks uzņēmums, ar ko varētu sākt, lai viņš būtu brīvajā tirgu, lai varētu gan Latvijas iedzīvotāji, gan ik viens interesants varētu ieguldīt šādā kapitāla sabiedrībā investīcijas. Un tādējādi arī dot atspērienu šīm kapitāla sabiedrībai ne tikai darboties Latvijas tirgu, bet arī starptautiski. Tas ir virziens, kas Latvijas ekonomikai, taiskaitā šiem uzņēmumiem, var nest ļoti būtisku pievienoto vērtību. Finanšu ministrs Arvils Ašrādens pauda gandarījumu, ka ZZS un progresīvajiem ir ļoti pozitīva attieksme pret šo jautājumu, jo valdības deklarācijas veidošanas laikā valsts kapitāla sabiedrība iespējamā kotēšana biržā bijis viens no tabu jautājumiem ar esošajiem koalīcijas partneriem, apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību. Šis te vasaras laiks, arī patiesībā, kad drusku ir vairāk brīžu arī padomāt par konceptuālām lietām, dod ļoti, ļoti labu iespēju izrunāt šos te ļoti sarežģītos jautājumus, kas līdz šim ir bijuši tabu tēmas. Un tur parādās ļoti daudz politiskas dimensijas, kurām mums jārēķinās, kurus nākotnē šie jautājumi būs jārisina. Partijām šodien gaidām vēl nākamā saruna, kas būs par cilvēktiesību jautājumiem, tā ir skaitās Stambulas konvencijas ratificēšana. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.